Augstī godātais Fabrika kungs, augstī godātais Ģirģena kungs, federācijas biedri, ministrijas darbinieki, pasākuma organizatori, dalībnieki. Man ir liels prieks un gods sveikt un atklāt mūsu ikgadējo biedru sapulci. Un es vēlos jums pateikties par jūsu neizsīkstošo interesi un izturību šajos sarežģītajos apstākļos. Dargie kolēģi, šodien šādā kuplā skaitā esam savākušies, jo vēl viens gads ir aizritējis un ir pienākusi mūsu DAIF biedru sapulce. Šī ir mūsu devītā sapulce. Iepriekšējo gadu laikā esam daudz ko sasnieguši, gan pašu mājā, gan starptautiskā arēnā. No dažiem biedriem dažu gadu laikā esam izauguši ne jau vairāk 85 biedri esam. Bet es nevēlos šajā situācijā iedziļināties un slavēt to, kas ir sasniegts, kādu panākumu bijuši un cik labi vai slikti esam strādājuši. Šai brīža situācijā, manuprāt, būtiskākais ir skatīties uz šodienas situāciju un uz to, kas mūs gaida tuvākā nākotnē. Pagājušais gads mums visiem ir nesis pārmaiņas. Šis tik tiešām ir pārmaiņu laiks. Pārmaiņu laiks, kas skar visus un visur. Gan Latvijā, gan pasaulē, gan ražotājus, gan patērētājus, gan jūsu sadarbības partnerus un tai pašā laikā arī jūsu konkurentus. Neviens negaidīja un neprognozēja, bet pēkšņi globāli tas notika un notika visiem. Savā ziņā šis ir tāds kā restarts. Vienādi nosacījumi, vienādas problēmas, vienādi izaicinājumi. Neatkarīgi no uzņēmuma lielumu, no pieredzes, no finansēm. Un ja jau šis ir savu veidu restarts, tad šī ir iespējams arī iespēja, ja mēs visi atrodamies uz vienas starta līnijas. Diemžēl vienots formulas, kā izkļūt no krīzes, nav. Šis ir unikāls gadījums, šādi līdz šim precedenta nav bijuši. Nav vēstures grāmatās par to rakstīts, nav ekonomisti apskatījuši, ko darīt. Nav nevienam, kam paprasīt, kā pareizi rīkoties. Tāpēc daudz kas un īstenībā viss ir atkarīgs no mums pašiem, no mūsu spējām. Protams, mēs neesam vieni. Mums ir Eiropas Savienības atbalsts, Eiropas atvesļošanās un noturības fonds. 672,5 miljārdi eiro. Liela summa. Jā, bet Eiropa arī lielie. Arī aizvakar 22. februārī Eiropas komisija nāk klajā rīcības plānu par sinerģiju starp civilo aizsardzības un kosmosa industriju. Situācija nav bezcerīga. Nē, mēs neesam, neesam vieni. Jā, soli palīdzību. Tas ir labi. Bet šobrīd laiki ir mainījušies. Šobrīd, lai paliktu uz vietas un noturētu jūsu iegūtās pozīcijas, ir ātri jākustās. Taču, lai sasniegtu ko vairāk, ir jākustās vēl ātrāk un jābūt elastīgiem. Šeit no atkal klajā talkā jāsauc Rainis. Pastāvēs, kas pārvērtīsies. Pielāgosies tas, kurš būs elastīgs. Sadarbojoties ar lielajiem ārvalstu ražotājiem un lielajā NATO dalību valstīm, esmu novērojis tādu dīvainu novērojumu, jo lielāks uzņēmums, jo problemātiskāk un grūtāk viņam nākas cīnīties ar tieši tām pašām problēmām, ar ko mēs cīnāmies. Tie paši izaicinājumi viņam prasa lielākus finansu līdzekļus un ilgākā laika periodā viņi ar to mēģina tikt galā. Tātad smagnējāk un ilgāk. Tas savā ziņā sasaucās ar dinozauru ēru. Jā, pēkšņas klimatu pārmaiņas, nespēja pielāgoties, pazudināja dinozaurus. Savukārt mazākas dzīvības formas, kuras spēja pielāgoties jaunajiem apstākļiem, sāka dominēt. Iespējams, ka šī ir arī tā mūsu laiks. Mēs neesam liela, ļoti liela valsts. Mēs esam maza nācija, un šī ir mūsu priekšrocība, ko, es domāju, mums vajadzētu izmantot šajos apstākļos. Mēs visi, šeit es domāju, sākot ar pētniecību, zinātni, ar ražotāju, integrētāju, pasūtītāju un lietotāju, esam te patās rokas stiepienu attālumā. Nu, pareizāk jau būtu teikt droši vien zvan attālumā, jeb Zoom attālumā. Un papildus tam mums ir arī neliela iekšējā konkurence. Šī nav ļoti augsta piesātināta vide ar daudz uzņēmumiem, kas arī rada tādu kā iekšēju valsts priekšrocību.
Tāpēc šobrīd svarīgi kopā strādāt pie tā, lai atbalstītu viens otru ar informāciju, ar atbalstu projektos, ar informāciju par plāniem, par to, kas būs, kas arī nebūs, varbūt, lai lieki netērējamies un zinām. Tātad, lai mums būtu saskaņota kolektīva rīcība, jau tāpat, manuprāt, ir svarīgi uzturēt piegāžu ķēžu drošības prasības nākamajos projektos, iesaistīt Latvijas uzņēmējus vairāk, pasūtījumos veicināt vietējās tautsaimniecības uzņēmumu iesaisti. Šādi kopā mēs varam būt efektīvāki par citiem un palīdzēt sasniegt to, par ko Eiropas Savienības komisārs Valdis Dombrovskis dažas dienas atpakaļ teica – maksimāli atbalstīt uzņēmumus un saglabāt darba vietas. Jo vairāk uzņēmumus un darba vietas mēs saglabāsim šajā krīzes periodā, jo straujāk varēs notikt ekonomikas atjaunošanās pēc krīzes. Jā, taisnība. Kādu dienu krīze beigsies un sāksies lielais iespēju laiks. Tāpēc pārvarot šo krīzi un izturot šo ultramaratonu, papildus gatavojamies un veidojam iestrādnes, lai arī pēc krīzes mēs būtu gatavi sprintam šim te lielajam iespēju laikam. Tāpēc apvienojamies federācijā, apvienojam spēkus, idejas. Kopā mēs varam daudz. Un tāpēc novēlu visiem izturību, radošu prātu, izveicību dažādu izaicinājumu pārvarēšanā un risināšanā. Un veidosim šo vidi un Latviju drošāku un labāku visi kopā. Liels paldies jums un lai ražīga diena!